Re, viss ēters ir te! Latvijai jāizšķiras, vai augstskolās uzņemt visus un dalīt diplomas viduvējībām, vai samazināt augstākās izglītības aparātu un sagatavot augstākās klases speciālistus. Tā uzskata izglītības politikas veidotāja rosnot augstskolās neuzņemt studēt gribētājus ar zemiem centralizēto eksāmenu rezultātiem. Stāst Vitāns Strate. Vēsturiski centralizēta eksāmena izveidota kā mēraukla, lai novērtētu katra skolēna individuālās zināšanas un izceltu labākos. Taču mūsdienās eksāmeni vairs nav galvenais stimuls, lai iestātos augstskolās, jo maksas grupās uzņem te ikvienu un vēl jau vairāk vasarās neizdodas aizpildīt pat visas budžeta vietas. Izglītības ministrija aicina augstskolas neuzņemt studēt gribētājus ar zemiem centralizēto eksāmenu rezultātiem. Tas mazinātu arī pirmkursnieku atbirumu, kas aizvien ir pietiekami liels. Studijas pārtrauc aptveri katrs piektais students. Tā ir nosacīta tāda pātadziņa, ar ko motivēt arī skolēnus, saprast to, ka tas eksāmens tiešām viņš ir liederīgs, jo šobrīd neredz, viņam nav arī tā motivācija priekš, kam tad man viņu kārtot, ja viņi nekur neprasa un es tāpat varu iestāties. Šādas izmaiņas kvalitātes vārdā atbalsta arī paši studenti. Pabeigt eksāmenu un nokārtot eksāmenu ar tikai 5% eksāmenā, tas varbūt nav labākais risinājums un ka būtu noteikti jāizskata šīs prasības. Tāpat mēs esam atvērti šiem uzņemšanas kritērijiem. Pēc vispārējās izglītības iegūšanas augstskolā nav vienīgais ceļš, ko cilvēks dzīvē izvēlās. Problēma ir tā, ka mums Latvijā nav tik daudz cilvēku, kas vispār studē. Un mums ir vajadzīgi studējošie visdažādākajās dzīves jomās. Tikmēr augstskolas piesauc cilvēka tiesības studēt un attīstīties. Ja valsts to aizliegs, atsevišķās nozarēs iespējams vispār nebūs, kas studē. Studējošo skaits pēdējo gadu laikā sarucis par vairākiem desmitiem tūkstošiem, pērn sasniedzot vēsturiski mazāko skaitu. Studentu skaitam samazinoties cieš augstskolu budžets, un universitātes nenoliedz, ka konkurence par iekļūšanu studiju rindās ir niecīga. Līdzinējā pieredze rāda, ka prasību līmenis, ja ir programma tiek īstenot vairākās augstskolās, par iestāšanās prasību līmenis visu laiku tiek samazināts. Mūsu uzstādījums no augstākās izglītības padomes puses, ka tas tomēr ir daudz vairāk jāatstāj pašām augstskolām, iespēja atlasīt sev piemērotākos konkrētai studiju reflektants. Neraugoties uz augstskolu iebildumiem, izglītības ministrija norāda, ka pienācis laiks izšķirties, vai vēlamies kvalitāti vai kvantitāti. Tur arī jābūt tam mūsu izcilībām, lai arī mēs kā valsts tad paceļamies ar augstiem rezultātiem, nevis esam kārtējā vietā viduvējībā, bet mums ir liels absolventu skaits. Cik liels varētu būt pareizu atbilžu slieksnis, lai studēt drīkstētu, ministrijas parlamentārā sekretāra pieļauj, ka tie varētu būt 40%. Tiesa par šo ideju vēl tikai diskutē un konkrētus lēmumus tuvākā laikā vēl nepieņems. Vitāns Strate, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.